paslēpes. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Pings grib šodien būt vadītājs. Tā, kurš gatavs spēlēt? O, vai varam spēlēt paslēpes, Amma? Jā, un es varu vadīt pirmā! Paslēpes! Labi, labi, lūdzu klusumu. Jā, Sula. Čuk, čuk, man gribas pats izsākt. Protams, iesim. Au! Nē, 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 nē. Nekādas spēles pirms tualetes vilcieniņa. Man nevajag uz tualetes vilcieniņu, Amma. Esi pārliecināts? Pilnīgi pārliecināts. Labi, Bing, lai tā būtu. Nāc, Pando, visiem iekāpt vilcieniņā. Vilcieniņu apturiet, stekšus vai man cisādiet. Čuku, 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 pī, pī. Bing, tev tiešām nevajadzēja? Mm-mm. Tad labi. Es centos, bet man nečurājās. Malacītis, ka centies, Pando. Gatavs. Kurš gatavs spēlēt paslēpes? Es, Amma, es! Vai drīkstu vadīt pirmā? Lūdzu! Es arī gribu! Koko pieteicās pirmā. Oh. Viņa vadīs un skaitīs līdz 10. Un tad es iešu meklēt! Un atcerieties, pēdējais, kuru atradīs, varēs vadīt nākamreiz. Labi! Viens, divi, trīs, četri. Es te biju pirmais, Pando. Seši. Es arī. Septiņi, astoņi, deviņi, desmit. Man vajag pascisāt. Pando! Pārtraucam spēli. Tualetes vilcieniņš. Čuku, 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 čuku. Esi pārliecināts, ka tev nevajag pačurāt? Nē, es spēlēju paslēpes un būšu vadītājs. Amma, skat! Es atradu biksītes. Kāds pazaudējis bikšeles? Kur mēs liekam pazudušās mantiņas, lai tās pēcāk varētu atrast? Pazudušo mantu grozā! Nebaidieties pazudušās biksītes. Kāds jūs atradīs? Gatavs, Amma! Vai tagad varu spēlēt? Labi! Uzmanību, gatavību. Starts! Viens, divi, trīs. Bing, paslēpies te pazudušo mantu grozā. Pieci, seši. Nos no manis, es te biju pirmais, Pando. Es biju pirmākais. Ta-ta-ta-ta-ta. Mēs slēpjamies nevis tupam cits citam virsū. Nāc slēpies pie manis, Pando. Labi! Čuk, čuk. Bing, tev vajag stoletes vilcieniņu? Labi, iesim. Nē, nevaru. Koko mani ieraudzīs un atradīs. Bing, ja tev vajag pacisāt, varam spēli apturēt. Tiešām vari pagaidīt? Jā, es gribu vadīt. Astoņi, nu, labi. Deviņi, desmit. Gatavi vai nē? Es nāku! Aha! Sula, rokā esi! Es nāku jūs meklēt! Koko tevi atradīs! Aha! Jūs dzirdējāt? Vai skaņa nāca no dīvāna? Vai no groza? No groza! Pando, es tevi atradu! Nē, es teicu no groza! Vēl viens vienīgs meklējamais. Kur gan tas zaķēns? Aha, es tevi atradīšu, Bing! Atradu! Jā, es vadīšu, es vadīšu! Malacītis, Bing! Tu noturējies? Un nu skriešus, aiziet, aiziet, aiziet! Ura! Tu vadi! Spēlēm vēlreiz! Bingam vispirms jāpaspēj uz tualetes vilcieniņu. Amma, Bing sačurāja grīdu. Nē, pārdzīvo, Bing. Tas nav nekas traks. Varu paskatīties! Iedod, Amma. Es centos noturēties. O, tu centies noturēties, bet nesanāca. Tas nekas, Bing.
Paceliet rociņas visi, kam kādreiz gadījies apčurāties. Mam! Kopš esam pieaugusi, nē. Pareizi. Un Bing, ko tu darīsi nākamreiz, kad tev spēles laikā savajadzēsies pacisāt? Čuku-ču. Mēs? Spēlītē ir jāstājies maziņai vai pačurā. Vālacis maziņais. O, kur atradīsim tev sausas drēbītes? Es zinu. Paskatieties pazudušo mantu grozā. Bing, skaties! Ā, bikses! Paldies, Sulla! Bikses! Vārani, sausas bikšeles! Bikses! Čuka, čuka, frr, aiziet, pando! Frr, frr, čuka, čuka. Bikses! Es vadu! Urā! Sveiki! Es lēpos un neiesēdu stoletes vilcieniņā ar pārējiem. Koko atrada mani pēdējo, un es kļuvu par vadītāju. Tad es piečurāju bikšeles, un tas nebija jauki. Bet tas nekas, jo amma visus sakopa, un Sulla atrada man sausas bikšeles. Pirms spēlēties vajag pacisāt, vai arī apturēt spēli un pačurāt. Sēsties tualetes vilcieniņā? Bingam tas patīk! Čuk-čū! Cepšana. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings un Flops kaut ko cepina. Cepumu mīkla samaisīta. Tagad tā jāizrulē ar veltni. Es to varu. Labi, Bing. Flop, Vai mūsu pipar zaķīši izskatīsies tādi kā grāmatā? Nu, tie ikreiz izskatās citādi, bet viņi būs līdzīgi tiem bildītē. Vai vari parulēt vēl tur? Labi, tagad tikai jāizspiež no mīklas zaķīši. Jāizcep tie krāsnī, un tad varēsim tos izdekorēt. Un tad apēst! Nam, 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 nam. Lūdzu. Paldies, Flop. Tas būs Koko. Šis būs man. Un šis Čārlijam. Uzmini, kas tas, Flop. Tas nav pipar zaķītis, vai ne? Nē. Tas ir pipar, Flop, cepumiņš. Tas ir tev. Paldies, Bing. Labi. Liksim pipar zaķīšu cepties karstajā kūpošajā krāsnī. Pakāpies maliņā, Bing. Cepti pipar zaķīši, ņam, ņam. Drīkst uzlikt celīšu pulksteni, Flop? Protams. Pagriez to šādi. Cālītis saskaitīs minūtes un iezvanīsies. Tā zināsim, ka pipar zaķīši ir izcepušies gatavi. Vai tie arī izcepušies? Vēl nav. Tas jāpagriež līdz šejienai. Neaizmirsti nozmanīt un pateikt, kad ir gatavi, cālīšu pulksteni. Vai cepumiņi gatavi? Nē, vēl nav. Cālīšu pulkstenis nav zvanījis. Ja nu cālīšu pulkstenis aizmirst? Nu, tad cepumiņi ceptos pārāk ilgi un apdegtu. Bet tas neaizmirsīs. Tie ir Koko un Čārlīs! Sveiks, Flop! Sveiks, Bing! Sveika, Koko! Mēs uztaisījām pipar zaķīšu. Tie ir krāsnī. Es mīlu pipar zaķīšus, bet Flop! Čārlīs traki smird! Šķiet, viņam ir milzu kaka! Tad nāc, no Čārlī, mēs pārģērbsim tevi! Viss labi, Flop! Te ir pātinamais paklaņš un autiņu biksītes! Mēs tevi apkopsim, Čārlī! Šim paklaiņam vienā pusē ir burkāni, bet otrā redīsi! Jā! Man šķiet, šodien ir burkānaina diena! Autiņu biksītes šajā pusītē, salvetes šajā pusē, paklaiņš pa vidu! Un tu, Čārlī, būsi jauki tīrs. Uzliksim tev jaunas autiņu biksītes. Man ir salvetes, Flop. Paldies, Bing. Nu tad, Čārlī, sakopsimies. Fūj, viņš ir kakains un pelkains. Bet, protams, viņš vēl ir bēbītis.
Bēbīši tā dara? Tu biji tāds pats, Bing, un es arī. Nebiju gan. Nu, re, Čārlī, esi tīrs un svaigs. Flop, kas jums te tā dēg? Vai, dieniņi? O, oh, pipars atīšu capumi! Nenāciet klāt! Kas notika? Oh, pipar zaķīši cepušies pārāk ilgi. Mēs nedzirdējām Cālīša brīdinājumu, ka te gatavi. Cālīt, tu nepateici, ka cepumi gatavi, tu esi palaidnis. Varbūt Cālītis mūs brīdināja, Bing, bet mēs nedzirdējām. Pipar zaķīšiem ir kārtībā? Oh, nedomāju viss, Bing. Viņi nav līdzīgi pipar zaķīšiem bildē flop. Fui, tie ir apdeguši, tādu sēst nevar. Mēs varam to sēst, Flop? Diemžēl ne. Šādi tie nebūs gardi, Bing. Bet mēs taisījāmies tos deklarēt kā bildē. Vai tie ir gana padzisuši? Jā. Es savējo tik un tā dekurēšu. Tā, mans piperzaķītis priecājas, ka es viņu neapēdīšu. Sveiki! Es esmu tava pipar zaķīte. Priecājos iepazīties. Zaķīte izskatās priecīga, lai arī ir apdegusi. Nes kā jūtas pārējie zaķīši? Skat, Flop, mans zaķītis ir priecīgs. Un es viņu netaisos... Netaisos apēst. Jā, viņš izskatās ļoti priecīgs. Tavējais priecīgs, Flop? Jā, viņš ir priecīgs. Jā! Uzīmēsim uz Čārlija zaķīša viņa sejiņu. Tas būs viegli. Tas ir Čārlijs. Nebaidieties, zaķīši. Mēs jūs nedīsim. Jūs varat ar mums paspēlēties. Sveiks, Čārlij, pipar zaķīši. Vai gribu paspēlēties? Pink, pink. Sveiks, Čārlij. Sveiks, Svop. Sveiki, esmu Čārlijs. Vai kāds nobadīs man auti biksītes? Skat, Flop, Čārlijam patīk! Malac ir zaķēniņ! Mēs ar Flopu cepām pipar zaķīšus. Vienu man, vienu Koko, vienu Čārlijam un arī Flopam. Bet mēs nedzirdējām Cālīšu pulksteni, ka tie ir gatavi. Cepumi sadega kārstajā kūpošajā krāsnī. Mēs gribējām tos deklarēt kā bildē. Ja sadedzini savus zaķīs cepumiņus, tu nevari to sapēst. Bet vari tos padarīt par saviem pipar zaķi draudziņiem. Cept pipar zaķīšus. Bingam tas patīk. Un tie prot dejot!